Ārsti, kas iesaistīti jaunās metodas ieviešanā, ir tik daudz, ka visus pat nav iespējams sapulcināt uz kopīgu foto. Anesteziologi, radiologi, medicīnas fiziķi un citi. Bildē arī radioloģi no Igaunijas, kuru palīdzēja šo metodu ieviest arī Rīgā. Igaunijā un Latvijā mums ir viena un tā pati problēma. Sievietes atnāk pārāk vēlu. Audzē ir lieli, ļoti lieli. Aptuveni 100 sievietēm gadā Latvijas onkoloģijas centrā atklāja tik lielu dzemdes kakla vēzi, ka operācija vairs nav iespējama. Tiesa, arī pats audzējs par sevi liek manīt tikai vēlīnās stadijās. Diemžēl vēzi agrīnās stadijās neizraisa pilnībā nekādus simptomus, un tieši tāpēc Latvijā arī ieviesta gan vakcinācija, gan arī skrīnings, lai pacientis nemazām nenonāktu pie mums, lai viņam nebūtu nepieciešams tik sarežģītas metodas izmantošana. Un pats svarīgākais ir atsaukties uz skrīningu, to pie ginekologa iet, nebaidīties iet pie ginekologa. Lietojot īpašas adatas, tagad starojumu ievada tieši vēža šūnās. Tik mērķēts starojums samazina komplikāciju risku un lielākajā daļā gadījumu 5 gadu laikā recidīvs, jeb audzēja atgriešanās, šajā vietā netiek novērota. Vēzis ir uzveikts. Staru terapijā vispār cilvēkus biedē, bet mēs galvenais uzdevums ir palīdzēt cilvēkiem un atrisināt šo te saslimšanas problēmu varbūt un atrisināt labā formātā. Un šīs te adatas ir ieliktas fantomā, kur mēs fiziķi, mēs pirms pacienta, protams, mēs arī pārbaudam iekārtas, kuras mēs lietosim. Un šīs adatas šādi izskatās vizuāli, bet pacientā viss šis garums, ko jūs redzat, netiek ievietots. Tur tikai ievieto to daļu, kas ir nepieciešama audzējiem. Tās adatas pašas par sevi neārstē, bet ārstē tas radioaktīvais avots. Šobrīd mēs runājam par dzemdes kakla vēzi tieši, un tās ir pacientes, kurām, diemžēl, mēs operāciju vairs nevaram veikt. Šita audzēja stadija ir pārāk liela, bet pasaules dati mums rāda, ka izmantojot šo te metodu, gan ārējo starošanu, jeb distances staru terapiju kopā ar dobumu staru terapiju un vēl pievienojot adatas, rezultāti ir ļoti labi. Bet pie ļoti augstu stadiju audzējiem šī lokālā kontrole 5 gados ir 90%. Tā, nu, pasmaidiet vēsturisks brīdis. Mēs varam daudz labāk, vēl labāk nostarot audzēju audus, vēl precīzāk. Terapija kļūst vēl efektīvāka, un mēs arī varam ļoti samazināt devus blakus esošiem orgāniem. Šī jaunā metode būtu nepieciešama 40-50 pacientiem gadā. Aija Kīnzīngs, Graudiņš, Latvijas televīzija.